izskatām savu vietu, vajadzētu iet pāri tiltam vairāk, jo mēs arī kā studenti no centrumu staigājam uz Valbe, un tas ir praktiski briesmīgs, lai staigā. Jā. Jā. Viņš ir garlaicīgs. Praktiski nevajag sanāt, tas ir cik cilvēku mašīna plūsma. Jā, galvenās ir tā plūsma, kas ir tas, ka tu eji pāri tiltam vispār. Mēs plūtiski mums ir jāapļauj, lai kompensētu. Jo pārāk liela mašīna būtu. Nē, jau sagaidīt to brīdi, kad tu pārēsi par dzīvi. Transporta drošība. Tu jūties nekārši nelabi, bet tā drošība. Visi grib ātrāk tik prom no tā drošība klusumā, kur ir mieres. Mēs nezinām, kā būs, kad tiks izbūvēts tas otrs tilts. Nezinu, kāda būs vienotas ir. Jā, vai tas atrisinātu, bet pašlaik ir ļoti tā, ka es esmu tieši. Tad tas tā kā tā vieta ir tā kā tas karstākais punkts, kas ko vajadzētu risināt. Un es kā jaukamēc, es pirmām uz to Lūzars parku. Divreiz. Par to ir stāsts, jā. Un tāpēc pietrūkst tā pievilcības stāsts, kāpēc cilvēki to varētu atrasties. Jā. Nu, tas aicinājums uz tām vienām tiešām, bet tur bija, kā jūs teicāt, nu, tur viss ir vienāds, un tu nav tā vēlma, es aiziešu tur, jo tur ir tas, tu vienkārši domā, nu, es aiziešu tas, kas ir tuvāk, ja es gribu aiziet uz kaut kur. Bet nav tas aicinājums iet, un tā jau es arī, kas, piemēram, šeit dzīvojas nestaigājus tiem parkiem. Nu. Jo? Tāpēc, ka, nu, cik man ir laika, un otrkārt tas, kad, un otrkārt tas, kad viņi neaic, un, piemēram, es domāju, tur būs tāds objekts, es gribu aiziet, apsēsties, atpūsties, un viss, un tur paslēties, ne tur trokšņas, aiziešu uz tuvāko, bet uz tālāko viņš man neaicinās, kaut vai tur būs kaut kas smukāks, bet, nu, viņš tā kā neaicin, tur nav tas, nav tās stāsts iekšā, mums, kāpēc viņi tur aicina, tur vienkārši neaicin. Dažas pirms ir arī kaut kā tā pati lielā ielās. Nu, viens posms ir tik ļoti šaurs, un tur ir paredzēts gan riteņbraucējiem, gan gājējiem. Un, pirms, ja mēs vai ne, arī tas nav no jālūs, mēs jau arī nespēj pa kuru būs, un jāiet ir. Jo kaut vai riteņbraucēja jūsmēr tā sarkanā, daudz riteņi tāpat brauc pa gājējiem. Un, diemās, aiz cīņš, vai tu esi gājies, vai tu kā riteņbraucēs, kas arī ir tāds, man liekas, lieta, kas jāgalā jārisina.